Sveiki, skatītāji, decembrī! Šoreiz raidījumā dosimies uz Jumpravas pagastu, lai uzzinātu, ko vietējie iedzīvotāji tur dēvē par pagasta sirdi. Kā arī noslēgsim rubriku Toreiz un tagad novados un mūsu pēdējais stāsts par saldsgrīvu. Tagad par vēl vienu sakoptu namu vairāk. Tā par Lielvārdes novada Jumpravas pagastā veiksmīgi atjaunotu pagastmāju saka pašvaldības pārstāvi. Ēka, kas zem viena jumta apvieno vairākas iestādes, tostarp tiek dēvēta par pagasta sirdi. Kā jau godos pienāks, arī reizē, kad tiek noslēgta ēkas renovācijas darbi, svinīgi pie Jumpravas pagasta pārvaldes ēkas tiek pacelts valsts karogs. Mūsu skatījums, un tas ir ne tikai tāpēc, ka kādreiz ir iedzīvotājiem dots tāds solījums atjaunot, sakārtot, ir tāpēc, ka arī mūsu pārliecība ir tāda, ka novadam ir jātīsts vienmērīgi. Jebkurš pagasts, pilsēta, jebkura apdzīvota vieta, kurā dzīvo mūsu novadnieki, ir jākopj, ir jātīsta, ir jāsakārto tas, kas kādu brīdi varbūt ir palicis novārtā. 1912. Gadā šo ēku kā labdarības namu cēla par tautas saziedotiem līdzekļiem. Atjaunota pēckara gados tā kalpojas arī Padomes Savienības laikā. Un arī šodien zem jumta pulcina ne tikai pagasta pārvaldes un kultūras nama ļaudis. Kā saka pašvaldības izpilddirektore, ēka ir pagasta sirds. Ēka atrodas pagasta centrā, un ja šajā ēkā ir izvietotas tik daudzas un dažādas iestādes, kā Jumpravas mūzikas mākslas skola, Lielvārdes nodes sociālais dienas, te mums ir arī pasts. Kreisajā spārnā būs arī vieta jauniešiem, kur jaunieši varēs sev iekārtot nodarbībām telpas. 2019. Gada māja mēnesī tika uzsākti Jumpravas pagasta pārvaldes ēkas renovācijas darbi, atrisinot arī citus saimnieciskus jautājumus, kā piemēram ūdens apgāde un jauna hidranta izbūvi. Svarīgākais, laikam, bija energoefektivitāte šajā ēkai un tika mainīts jumts, siltināti jumti, ēka fasādi, logi nomainīti, tāpat arī cokola daļa ir, protams, arī līdz ar to arī lifti izbūve, laikam, tas tāds lielākais šajā ēkai piedod tādu skaistumu. Ļoti būtiska lieta, kas šeit tika vēl izdarīta, ir neizbūvētās daļas vai eksploatācijā nenodotās daļas, kas bija otrpus šai ēkai demontāža. Un vietā mēs izveidojām kā tādu norišu laukumu vai terasu, kā mēs to saukt, kur var notikt dažādi brīvdabas pasākumi. Ja tie ir lielā koncerta, to var izmantot kā skatuvi. Ja tie ir mazāki kādi pasākumi, tad tā ir šī norišu vieta. Kā kultūras nams viņu apdzīvos, tas jau būs viņu ziņā, bet zinot, ka šeit ir ļoti aktīvi un ļoti radoši cilvēki, tad mēs zinām, ka šī vieta būs ļoti apdzīvota. Lai darbojās, lai neapstājās. Galvenais, lai darbojās, ja ir izremontēta, ieguldīta nauda un lai cilvēki nāk un lai viss notiek Jumpravā un tajā ēkā. Jumpravas pagasta pārvaldes ēkas energoefektivitātes paaugstināšanai Lielvārdes noda pašvaldība piesaistīja Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļus. Kā norāda Lielvārdes noda pašvaldības domas priekšsēdētāji, ir svarīgi, lai novads attīstās vienmērīgi, ne tikai centrā, bet arī pagastos. Tāpēc pārmaiņas piedzīvo arī doktorāts, kuram jau veikti siltināšanas darbi. Arī šī doktorāta ēka tiks sakārtota un sakopta, un tas notiek pakāpeniski, un arī tur mēs piesaistam dažādas finansējumus, gan Eiropas finansējumu, gan ārstu prakses, sadarbojoties ar pašvaldību, ir piesaistījušas finansējumu, gan arī, protams, pašvaldības finansējumus. Lai ar šobrīd COVID-19 ierobežojumu dēļ pulcēšanās liekta, Jumpravas pagasta pārvaldes ēka ir atklāta un gaida, ka tā pilnībā tiks apdzīvota, godam nesot pagasta sirds titulu. Cēsis ir viens no pievilcīgākajiem galamērķiem, tā kā tas nenāk par pārsteigumu, ka daudz to izvēlas kā savu mājvietu. Novembrim beidzoties Siguldas būvmeistars Cēsīs pabeidz daudz dzīvokļu māju Saules un Vilka ielas rajonā, kas vairāk kā 20 ģimenēm Cēsis ļaus saukt par savām mājām.
Šī dzīvojamā māja ir pabeigta un cilvēki jau interesējas par iespēju dzīvot nākamajā ēkā. Šobrīd visi mājas dzīvokļi ir aizņemti, nav neviena brīva dzīvokļa. Arī tiek izrādīta interese par nākošajām mājām. Šajā projektā mēs attīstīsim un uzbūvēsim vēl 4 daudzdzīvokļu mājas. Visticamāk, arī tās viss tiks piepildīts iedzīvotājiem. Arī jaunās mājas atrašanās vieta ir ļoti augstu vērtēta. Tepat tās jaunas bērndās ir valsts ģimnāzija, pilsētas vidusskola, ir stadions. Turpat tās mazliet tālāk ir nākamais bērndās. Pieprasījums pēc dzīvojamā fonda sesijas ir krietni lielāks nekā piedāvājums. Siguldas būvmeistaram šis ir pirmais projekts Cēsīs. Tā nav izplatīta praksa, kurā uzņēmums investē mājokļos ārpus Rīgas vai pie Rīgas pilsētās. Mēs bijām ļoti priecīgi, ka viņi izvēlējās un investēja Cēsīs, jo līdz šim teiksim, un arī šobrīd nav daudz privāto kompāniju, kas būvētu reģionos īres namus. Uzņēmējs teica, ka viņi labā nozīmē ir pārsteigti par to, ka tas pieprasījums Cēsīs pēc mājokļiem tiešām ir liels un ka nav riska būvēt arī nākamos projektus. Tā kā plāns ir uzbūvēt vēl papildus 4 daudzdzīvokļu namus, plānošanas darbi nākamajiem jau ir sākti. Uz nākošo māju, kas mums paredzētu, plānot arī nākošu gadu būvēt Siguldas ielā 5. Jau 4 mēneši jau notiek sagatavošanas darbi. Jau projektēšanas darbi, kaut arī ir projekts, tiek pielāgots vairāk, jo notiek materiāla iepirkums, jau process jau notiek, jau plānojam grafiku, laiku, cilvēku resursu, jau mēs pamatīgi jau uz to strādājam. Šis ir jauns, moderns, ekonomisks, energoefektīvs mājas, un cilvēkiem, kur šeit dzīvos, viņi to sajūtīs savos komunālo maksājumu rēķinos, tāpēc, kad, protams, ka šī visas tehnoloģijas un materiāli izmantotie ir jauni un moderni, un arī būvniecības kvalitāte, ir dot augstā līmenī. Patreizējā dzīvokļa namā ir 3 istabu un 2 istabu dzīvokļi, bet Siguldas būvmeistars nolēmis nākamās mājas būvēt pamatā ar lielākiem dzīvokļiem, jo pieprasījums pēc tiem ir bijis lielāks. Dzīvoklis ir, pats dzīvojamā platība, ir pagrabu telpa, stāvlaukums ir, apsaimniekotājs pieslēgts klāt, atkrituma novietne jauna mums ir izbūvējām. Faktiski viss cilvēks nāk iekšā, dzīvo un pilnām mērtībām. Kā viens no apsaimniekotājiem ir Sijā Zao, kas māju nodrošina augstākās kvalitātes jaunākajiem pazemes konteineriem. Interesanti, ka uzņēmums ir izmantojis vēstures mantojumu par labu savā projektā. Vēstures šajā te visā projektā ir tas bumbu patvērtne, kas kaut kad 90. gados ir bijis veikals. Tas mums tā kā nāca mantojumā kopā ar šo zemi. Šobrīd projekts ir, ka tajā bunkurā tiek veidotas garāžas un sadzīves telpas, kaut kā noliktavas tādas. Atliek vien gaidīt pavasari, kad ap māju sāks zaļot zāle un jaunie koki, un arī tad jau varēsim redzēt sākumu nākamās mājas būvniecībai. Raidījuma turpinājumā noslēguma stāsts rubrikai Toreiz un tagad novados, un atskatīsimies uz kultūras un sporta aktivitātēm Saldsgrīvas novadā. Ja runājam par kultūras pasākumiem Saldsgrīvā, tad pirmais, ar ko to asociējam, ir festivāls Pozitīvus. Taču pat iedomāties nevaram, cik daudz un dažādu festivālu un pasākumu sporta sacensību ir šajā Vidzemes pie jūras novadā. Tātad šoreiz rubrikā Toreiz un tagad novados Saldsgrīvas novada kultūras un sporta dzīves aktivitātes. Pozitīvus. Kultūras notikuma ziņā tas ir pirmais, ar ko saistās Saldsgrīva. Pozitīvus Baltijas valstīs ir lielākais rokmūzikas festivāls, kas jau 13 gadus jūlija vidū Saldsgrīvā pulcē šīs mūzikas cienītājs ne tikai no Latvijas, bet arī ārvalstīm. Šogad gan savas korekcijas vies ārkārtas situācija. Tāpat kā daudz citu kultūras pasākumu plānos, jo daudz kas izpalika, kas tradicionāli jau gadu ir Saldsgrīvas novadā. Un šajos notikumos tad arī ieskatīsimies. Kad jūlijā ar skatītāju tūkstošiem skaļi aizvadīts Pozitīvus, tam seko starptautiskais Saldsgrīvas klasiskās mūzikas festivāls. Šī festivāla idejas autors ir pasaules slavenais krievu violinieks un pedagogs Aleksejs Lundins.
Tradicionāli gadu festivālā piedalās izcili mūziķi no Krievijas, Eiropas un arī Latvijas. Sete komanda, katora šeit, slādzgrīvcami. Ar to komandu, kādu mums ir šeit, ar salacgrīviešiem, var būt pārliecināts, ka viss, kā bija iecerēts, tiks izdarīts un izdosies. Festivāla mērķis ir parādīt klasiskās mūzikas daudzveidību, ka tā var skanēt tikpat brīnišķīgi gan pasaules labāko izpildītāju, gan iesācēju, gan arī džeza orķestra izpildījumā. Un tā var skanēt gan pārpildītās koncertzālēs, gan brīvā dabā, gan skatuvēs uz ūdens. Bet Salacgrīvas klasiskās mūzikas festivāla pievienotā vērtība ir meistarklases, kurās Latvijas mūzikas skola un arī ārvalstu audzēkņiem ir iespēja apgūt mūzikas meistarības noslēpumus pie izciliem mūziķiem un pedagogiem. Atmosfēra patiesībā ir tāda mazliet sirreāla, neticama, jo parasti vasarā bērni atpūšas un instruments ir jau mazliet varbūt droši vien noputējis, taču šeit ir tā, ka pēkšņi jūlija pēdējā nedēļā un augusta sākumā pavarās tāda muzikāla aina, kas skan visas klases un šeit apkārt, un viss var dzirdēt vijoles, čelles un viss notiek. Salacgrīvas novadā par tradīciju ir kļuvis arī vēl kāds mūzikas festivāls, kurš ir vienīgais Baltijas valstīs. Un tas ir akustiskās mūzikas festivāls Sudraba Kaija. Šī festivāla ideja ir atgriezties pie mūzikas dabīgā skanējuma. Sarunās ar muzikantiem mēs bieži vien pieskārāmies tai akustiskās muzicēšanas tēmai un runājam par to, cik tas ir fēni, cik tas ir forši un kā vajadzētu, bet īsti nav tāda pasākuma, kurā varētu akustiski uzmuzicēt. Salacgrīvas novads ir bagāts ar tradīcijām un tās ir saistīts arī ar šī pie jūras novada galveno bagātību jūru. Tradicionāli ik vasara Salacgrīvā svin zvejnieku vai kā tagad tos pieņems dēvēt jūras svētkus. Salacgrīva bija zvejnieku pilsēta un vasara šis lieguma laiks jūrā, kad zvejnieki visi bija krastā, viņiem bija laiks svinēt svētkus, būt kopā ar ģimeni un tad ir koncerti, protams, no prieka vēderam, prieka sirdī. Un tradicionāli šajos svētkos ir izbraukumi ar zvejas kuģiem jūrā. Savukārt maijā ir iespēja doties braucienā ar plostu pa Salacu, jo arī tā ir tradīcija saglabāt un popularizēt Salacas plostnieku amatu. Mums ir tā izrāde aizstājis kaut ko, jo mēs, es domāju, arī parādām, kā tas viss bija, kā brauca plostiem. Salacas plostnieku amats nu jau ir vēsture, taču ar šiem svētkiem plostnieku darbu un amata prasmēm var iepazīties jaunieši. Pirmajā gadā nobraucu, izskatījās baigi interesanta viss, un tad es domāju, kāpēc nesākt visu no gala. Ar visu siešanu, ar visu no steliņiem braukšanu, un tā tas aizsākās, un tā ir kļuvis pa tradīciju, ka pat dzīvojot Rīgā, ir jābrauc tajā maijā uz Salacgrīvu un ir jāpiedalās. Vēl viens amats, kuram Salacgrīvas novadā ir savi tradicionālie svētki, ir nēģu zvejnieks. Nēģis uz Salacas un Svētupste zvejo, kā to darīja pirms 100 un vairāk gadiem, ar nēģu tačiem. Un ik rudeni, lai iepazīstinātu, kā tikt pie šīs latviešu delikatesu nēģi, tad arī ir nēģu svētki, jeb nēģu diena. Katram ir jāvēlt, jāceņšās veltīt kaut nelielu daļu uzmanības, ja kāds kaut ko pajautā, ja, un ir jāsmaida. Ja. Bet nu, ir patīkami, ka cilvēki brauc. Ja. Un kur tas iegūms pašam saimniekam tad ir? Iegūms ir prieks. Bet tagad Salacgrīvas novadā svētki ne tikai delikatesai nēģim, bet arī tik ikdienišķajai reņģei. Un kāda politiķa spārnotais teiciens par latviešiem kā reņģēdājiem, tad arī mudināja salacgrīviešu, kāpēc lai nebūtu savs festivāls arī reņģēdājiem. Mēs tā norunājam, pustoni izandalēsim un atdosim, uzdāvināsim, lai cilvēki pēt, lai lūdz Dievu par sevi un par zvejnieciņiem. Un reņģēdāja festivāls ir arī savā ziņā izaicinājums pavāriem. It kā tik ikdienišķo reņģi pagatavot arī pavisam smalkos ēdienos. Reņģēdājam atšķirībā no Lietuvas, Krievijas, Igaunijas vai Vācijas, Latvijā reņģēdājs ir ar pavisam citu sociālo skanējumu. Un tieši tā radās ideja, ka nevis reņģi, bet reņģēdāja festivāli. Kā jau pie jūras novadā ar dažādiem pasākumiem un notikumiem, visaktīvākā ir vasara, kad te sabrauc arī atpūtnieki un turisti. Bet salacgrīvieši prot svētkus sagādāt arī paši sev. Un ir kāda tradīcija, kas ir saistīta ar līgo svētku laiku, kad katrs salacgrīvietis uzskata par savu pienākumu, vai nu būtu uz skatuves aktieru lomā vai skatītāja rindās, jo te spēlē teātri paši sev. Šie ļaudi ikdienā dar pilnīgi parastas lietas. Viņi ir skolotāji, viņi ir grāmatveži, viņi ir direktori, bet šī ir tāda reize, kad mēs tos salacgrīvus cilvēkus uzaicinām, vai viņi būtu ar mieru pārbaudīt sevi kādā citā amplovā. Un viņi mums neatsaka. Viņi ir gatavi kaut kam jaunam, nebijušam. Atpīdi, Rudi! Kas man te krūzē?
tu labāk atmiņ, kas man te zobos. Cilvēki, kur ikdienā pilsētā vai novadā iepazīt kādā amatā, nu kļūst par aktieriem. Un jāteic, skatītāji šīm izrādēm nekad nav trūcis. Savukārt Ainažos par tradīciju ir kļuvis divreiz gadā pavasarī un rudenī svinēt svētkus kopā ar saviem vistuvākajiem kaimiņiem igauņiem. Un tas ir Ziemeļlivonijas festivāls. Pavasarī tas ir Igaunijas pusē Hedemistē, bet rudenī Ainažos. Ar ko sākt? Sāksim ar to, ka pavasara galā igauņos būs tā kā pagrabi iztukšošanas svētki un pie mums rudenī tā kā pagraba piepildīšanas svētki. Ja oma önne valājā. Tagad, lai būtu, kur kaimiņiem satikties, lieta noder arī ilgi gaidītā jaunā Ainaža estrāde. Mums arī šajā Ziemeļlivonijas festivālā katru gadu notiek stipros skrējiens, ko organizēja biedrības Sprints. Nu, šajā gadā viņi, tā kā teica, ņēmuši ir pauzi. Mums nebija, bet iepriekšējo gadu bija ļoti daudz pārstāvju, ne tikai latvieši, bija arī vācieši un citu tautības piedalījās. Un ne tikai stipros skrējiens. Ziemeļlivonijas festivālā ir arī citas sacensības. Un sporta dzīve jau visā novadā ir aktīva un ļoti dažāda, jo arī te savas iespējas sniedz jūra. Burāšanā viens no sacensībām ir kuivišu kauss. Tie bērni, viņi ir tik spēcīgi, ka man kā pieaugušam ir jānoņem cepuru viņu priekšā nost. Tie ir nākamie jūrnieki. Izspēku pārbaudījums ir nu jau tradicionālais peldskrējiens jeb sacensības amberreis. Tās ir sacensības gan peldēšanā, gan skriešanā 30 km distancē. Peldējums līdz krastam ir garākā distance ūdenī, pēc kuras seko 4 km skrējiens no Kuiviža ostas līdz Salacgrīvas ostai. Sacensību formāts aizgūts no līdzīgām sacensībām Skandināvijā un arī pie mums tagad ir guvis ļoti lielu popularitāti. Un saistībā ar jūru ir vēl kādas sacensības, un tas ir pludmales streetballs. Par tradicionālām sacensībām Salacgrīvas novadā kļuvuši arī krasta mači basketbolā, kur sacenšas Salacas labā krasta komandas pret kreisā krasta spēlētājiem. Un tradicionāls ir arī trīs tiltu skrējiens. Mums brauc arī no citām pilsētām un bijušie absolventi un tie, kas zina, ka tāds skrējiens ir. Un es domāju, ka tas, ka mēs esam pie upes un mums ir šie trīs tilti, kas arī labi skan, trīs lietas, labas lietas un uzsākt mācību gadu ar tādu sportisku pasākumu, ir, es domāju, ka tā ir laba doma. Lai arī ziema Salacgrīvas novadā ar dažādām aktivitātēm ir rimtāka, tomēr gluži klustā nav. Savulaik par tradīciju te bija kļuvis starptautiskais masku festivāls, kurš ar jautru karnevālu aizvadīs ziemu. Beteļos ir to laiku jāaizpild, nu jāpriecājās. Šeit jau varēja dzirdēt, jālec augsti, lai aug gari lidi. Nu, protams, mums tie lidi tā kā šeit nav, bet šeit mums ir jūrja. Tagad februārī sev piesaka jauns pasākums, kas ir gan atraktīvs, gan radošs, gan arī var palīdzēt dabai. Un tas ir Niedru skulptūra festivāls Randu pļavās. Vienam dalībniekam te ir iespēja izpausties radoši. Mūsu moto šīs dienas skulptūrai ir Salaca. Kā jau mēs medijos esam dzirdējuši, Salaca ir kā skaista meitene, kuru visi grib, bet visi dabūt nevar. Un šī Niedru skulptūra gatavošana jau nav tikai jautra aktivitāte dabā un svaigā gaisā. Tā ir arī savā ziņā palīdzība dabai, lai krastu tik ļoti nepārņemtu Niedras. Ja paskatās, kas te mums šobrīd zem kājām, patiesībā vasarā te būs neliela zālīte, nu varbūt līdz celim. Līdz ar to mēs te ieraudzīsim to, ka mēs saucam par krāšņo jāņu pļavu. Nu, būs pietiekami daudz dažādu skaistu augu, bet ne tikai augiem tas derēs. Jo tādās pļavās arī putni parādās, zosis, piemēram, sāk ganīties, arī citiem dzīvniekiem tas varbūt vairāk patīk. Pavasars savukārt Salacgrīvas novadā atnāk ar pakaļdzīšanos lieldienām, kas ar dažādām aktivitātēm reizē ir arī novada apceļošana un iepazīšana. Apmeklējot dažādas vietas un savācot zīmodziņus, var piedalīties balvu izlozē. Bet ne jau balvas ir tas saistošākais šajā lieldienu ceļojumā. Tas ir arī labi pavadīts laiks un tuvāk iepazīts savs novads. Bet Ziemassvētku laiks un gada nogala Salacgrīvā saistās ar Ziemassvētku ciematiņu, kurā gan amatnieku darinājumi, gan dažādas nodarbības bērniem rotājumu gatavošanā. Vārdu sakot, lai katrs gūtu svētku noskaņu. Šogad gan Ziemassvētku ciematiņš izpaliks, tāpat kā izpalik daudz no Salacgrīvas novada iecerētajiem pasākumiem. Bet citu gadu, kad atkāpies būs vīrus, tie iesāktās tradīcijas turpināsies.
Ar šo stāstu arī no jums atrados raidījums Veiksmes formulu kanālā RTV, jau atkal būs piektdien, pulksten 8:00. Atā!